latviski, Jā. So you have Yes. translation. Mums ir ļoti maz laika. Jā, es operatīvi, jā. Labdien, cienījamie klātesošie. Sākam Latvijas ārlietu ministra Edgara Rinkeviča un es augstās pārstāvis ārlietās un drošības politikas jautājumos Eiropas komisijas viceprezidentes Federikas Mogherini kundzes kopīgo preses konferenci. Vārds ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam. Labdien, godātie žurnālisti. Šodien man ir prieks sveikt ļoti labu kolēģi, jau kā Itālijas ārlietu ministri un tagad jau augsto pārstāvi Eiropas Savienības ārējās un drošības politikas lietās Federica Mogherini kundzi šeit Rīgā. Tā ir viena no viņas pirmajām vizītēm kopš stāšanās amatā, un, protams, ka šodien mūsu sarunu tēmas bija saistīts pirmām kārtām ar Latvijas prezidentūru Eiropas Savienībā, ar tām prioritātēm, pie kurām mēs esam jau ilgstoši strādājuši Eiropas Savienības ietvaros, austrumu partnerību. Mēs apspriedām austrumu partnerības samitu Rīgā, to, ko mēs vēlētos panākt no šī samita, tātad austrumu partnerības politikas izvērtējumu. Mēs vēlētos redzēt, ka šajā samitā tiek noteikta ceļa karte tām valstīm, kuras aktīvi ievieš reformas tādām kā Gruzija, Moldova, lai tālāk veicinātu šo valstu ceļu Eiropas virzienā. Mēs gribētu redzēt arī, protams, pirmos asociācijas līguma izvērtējumus, pabeigt liberalizācijas paketi, tāpat arī noteikti austrumu samitā būs daudz diskusija arī par attiecībām ar Ukrainu, par to, kādā veidā var tālāk stiprināt un palīdzēt Ukrainai tās nevieglajā reformu ceļā, teritoriālās nedalāmības jautājumos, enerģētikas jautājumos un arī jautājumos, kas skar sadarbības starp Ukrainu un Eiropas Savienību. Mēs redzam iespēju arī atjaunot un varbūt aktivizēt attiecības ar Baltkrieviju, un, protams, arī ar mūsu Kaukāzes partneriem, ar Armēniju un Azerbaidžānu. Tāpat mēs pārunājām sadarbību ar Centrālāziju, kas ir mūsu otra prioritāte. Šeit bijām viensprātis arī par veicamajiem pasākumiem, tātad dialogu aktivizēšanu un veicināšanu. Neapšaubām šodien arī runājām par situāciju Ukrainā un gaidāmo 17. novembra ārlietu padomi, kur, jāsaka, būs, acīm redzot, ļoti nopietna diskusija, jo, diemžēl, situācija Ukrainas austrumos pasliktinās un Eiropas Savienībai būs jādomā par tālākiem soļiem, par tālāku reakciju saistībā ar pēdējiem notikumiem. Un es esmu saņēmis jau pirmos 10 uzdevumus no augstās pārstāvis prezidentūras laikā, kur man būs jāizstāj viņa dažādu formātu vadīšanā. Tā ir gan Centrālā Azija, gan austrumu partnerība, bet arī vairāki citi reģioni. Un neapšaubāmi, ka es apliecināju, ka Latvija ir gatava ļoti cieši sadarboties un atbalstīt augsto pārstāvi tās darbā, kas ir, zinot jau 3 gadus, kā mēs strādājam Eiropas Savienības ārlietu padomē, kas ir ļoti, ļoti smags darbs, bet es esmu absolūti pārliecināts, ka mūsu sadarbība, jau kas ir sākusies prezidentūras laikā, kā ar Itālijas ārlietu ministri, būs lieliski. Mēs tāpat runājām nedaudz par gaidāmo Eiropas Savienības samitu jūnijā saistībā ar aizsardzības jautājumiem. Arī šeit mums būs daudz jāstrādā kopā. Apspriedām situāciju tuvajos austrumos, ar interesi uzklausīju kolēģis viedokli pēc viņas vizītes tuvajos austrumos, līdz ar ko faktiski tas, ko es gribētu teikt, ka šobrīd mēs jau esam vienojušies par konkrētiem darbiem, konkrētiem uzdevumiem, kas būs jādara prezidentūrai ciešā sadarbībā ar augsto pārstāvu un ārlietu dienestu, gan mūsu tradicionālajās, varbūt, ekspertīzes jomās, gan arī nedaudz ārpus tām. Tā kā mums ir ļoti maz laika, es šeit gari nerunāšu, tāpēc es aicināšu Mogherini kundzi arī teikt ievadvārdus. Vārds Federikai Mogherini.
Thank you. It's really a pleasure for me being here. I remember we discussed this invitation less than 6 months ago in Rome. We met while I was an Italian foreign minister in Rome to discuss the trio presidency, as Italy was starting its presidency and Latvia was taking over in 2015. We had a long discussion there, and we thought at that time it would be good to exchange views on how the Italian presidency went and start the Latvian one with a smooth transition. And here I am in a different capacity, but still sharing a lot, even more probably, the work that we can do in view of the Latvian presidency to make it a real success. I'm particularly happy to be here just a few days before the Independence Day. I'm just sorry I miss it. And also, this presidency is an important one. I'm sure you know that here, but I think it's important to remind it to our European colleagues and friends, as it's the first Latvian presidency. And if we see how far we have gone over these 10 years, both in the European Union and in NATO, this tells us a lot about how Europe has changed for good, and maybe security-wise also for bad. So you've said already all the things we've discussed. A little for me to add, if not the fact that for us it's somehow a new common start, because you're taking the presidency very early after the change in leadership in Brussels, the new commission, my responsibility. And so it comes perfectly well to work together on how to start together. And I count on you personally. As you said, we've always been working very well together. And then, you know, as an Italian minister, I was sitting on the other side of Edgars in the Foreign Affairs Council, so we were chatting sometimes. Now I will be sitting on the other side again. No, but it has always been not only a pleasure working together, but also so many things that we shared politically. And I will count on you personally and on Latvia to renew a little bit the approach on foreign policy that the European Union has. I'm convinced that for being an effective and credible global player, European Union has to be a credible and effective regional player. And here you have a lot of expertise, wisdom, knowledge of this part of Europe we can build on all together as European Union to face the challenges that you've mentioned, starting from the relations with Russia, that we need to discuss seriously and in depth for now and for the future, and the ways of facing the crisis in Ukraine in an effective way, and at the same time keeping our Eastern partners close, respectful of their dynamics internally and regionally, and the Riga summit will be a unique occasion for doing that. But also discussing together how we engage all together in the rest of our region. Latvia has not only a major role to play during its presidency and ahead to the east of Europe, but also to our region and to the world as such. So and last but not least, on defense issues. I think that in particular in preparation of the European Council in June, it will be helpful and useful for us to share ideas on how to structure better our defense capabilities, capacities, and political engagement, commitment, our cooperation, because the European Union has a lot of tools that are not fully used at the moment, and also on the level of EU-NATO cooperation, that for me is going to be a critical, key element of my work. And I count on a country like Latvia that is so much committed to strengthening the relations between EU and NATO to support my work in this direction and actually to do that together. So I count on common work on the months ahead. As you said,
not a list of tasks. We share responsibilities. And I would be very happy to share responsibilities in the next 6 months together. Thank you very much. Paldies, Mogherini kundzei. Mums ir daži brīdis jautājumiem, lūdzu. Lāsma Gruntola jautājums Mogherini kundzei. Iepriekš Baltijas valstīm un Polijai bija iebildumi pret jūsu stāšanos augstās pārstāves amatā. Kā jūs to vērtējat un kā jūs novēršat iepriekš paustās bažas par jūsu tomēr promaskavisko nostāju? I will ask you to deputize for me. I will answer. No, I will first, and then we see if we answer the same thing. You know, I have always been working already as a minister very well with all the colleagues, and I would stress in particular with the colleagues from the Baltic countries and Poland. My first visit last week was supposed to be here. Then we decided together that the calendar of the new government was probably suggesting to wait 1 week more to allow the internal situation to be, let them breathe a little bit after the new government was in place. But my first visit then was in Poland. And it was a very positive visit, not only with the foreign minister, but also with the defense minister, with the president. I think this was a lot out of, I'm not used to put the blame on journalists. I don't say on journalists, but on a public perception that was largely misled. And by the way, we have always taken decisions together on any of the decisions that we've taken regarding Russia, regarding Ukraine. And unity that we have shown in the past and that I am committed to keep in the future, I think is the key element of our response to the Ukrainian crisis and to Russia. And here I would take the opportunity to thank Edgars and Latvia for having always had this approach of guaranteeing that we work in unity in the European Union. Because this is really our strong point. Sometimes we give it for granted and then we find out that it's a weak point when we don't have unity. Well, every time that we act in unity, we just don't value it. But in this difficult 8 months, 9 months, on our eastern borders, we've always shared the concerns, the perspectives, the analysis. Sometimes the tones of the communication could have been different. But it has always been a common work that we've done together. And I'm more than committed to preserve and project in the future the unity of the European Union, not only concerning Ukraine or Russia, but also concerning the rest, from the Middle East to Libya, to the relation with the United States or to other partners that are strategic to us. Unity is our strength, and I think the 25th anniversary of the fall of the Berlin Wall that we celebrated in Berlin just last Sunday is the clear demonstration, the clear reminder to all of us that this is the core of our strength and we have to keep it. Es tomēr piebildīšu. I will add to this. Pirmkārt, man nav absolūti nekādu šaubu un bažu, ka Mogherini kundze aizstāvēs Eiropas Savienības intereses vislabākajā veidā, kāds ir iespējams, un darīs visu, lai Eiropas Savienības politika atbilstu gan Savienības, gan katras tās dalību valsts interesēm. Tā nu ir tiešām sanācis, kad 8 mēnešus mēs sēžam kopā. Yeah, that's right, you were on my left, now I will be on your right. Eiropas ārlietu padomē, un esam arī daudz runājuši gan par jautājumiem, kas skar krīzi Ukrainā, gan vispār kopīgo Eiropas Savienības politiku. Līdz ar ko faktiski es gribētu teikt, ka man nekad nav bijušas kaut kādas aizdomas par to, ka, teiksim, viņas kā augstās pārstāves vai kā Itālijas ārlietu ministres darbā būtu manāmas kādas īpašas simpātijas kādā īpašā debesu puses virzienā.
Tas būtu viens. Otrs, es gribētu atgādināt, cienījamie žurnālisti, ka tad, kad mums tiešām bija ļoti nopietni jādomā par Baltijas reģionu drošību, sevišķi aprīļa NATO ārlietu ministru sanāksmi gatavošanās Velsas samitam, gan arī mūsu sarunas, kas ir bijušas, Itālija ir bijusi viena no tām valstīm, kas stingri atbalstīja arī šos jautājumus, līdz ar ko arī, teiksim, tīri tādā drošības politikas virzienā mēs vienmēr esam sastapuši gan Itālijas, gan arī ārlietu ministrs, toreiz vēl ārlietu ministrs, personīgi un ļoti stingru atbalstu. Es zinu, ka varbūt vienu otru reizi, vieni otri izteikumi katram politiķim pēc tam tiek interpretēti. Man pašam ir gadījies, ka vienu otru man izteikumu pēc tam es izlasu interpretētu tā, ka es brīnos, vai tas bija es, vai tomēr tas nebija es, kas to saka. Līdz ar ko es aicinātu tomēr spriest pēc tā, ko šobrīd reāli mēs darām kopā Eiropas Savienību, nevis varbūt pēc tām vai citām spekulācijām. Tā kā man nav absolūti nekādu šaubu, ka augstā pārstāve darīs visu, lai pirmkārt Eiropas Savienība darbotos vienoti visos ārpolitikas jautājumos, ne tikai Ukraina, Krievija, arī tuvie austrumi, un mums ir vēl daudz un dažādas problēmas. Un otrkārt, man nav absolūti nekādu šaubu, ka augstā pārstāve ļoti labi izprot to situāciju, kāda šobrīd veidojās Ukrainas austrumos, un to situāciju, kāda veidojās Eiropas drošības kontekstā. Ticiet man, nebūs nemaz tik viegli atkal 28 valstis dabūt uz vienas lapas, bet es esmu pārliecināts, ka viņai tas izdosies, un gan šajā kapacitātē vēl neesot prezidentūras valsts statusā, gan prezidentūras laikā, gan pēc tam, protams, ka viņi var rēķināties ar visstingrāko Latvijas atbalstu. Saprot, mums vairs nav laika, tāpēc visiem paldies par uzmanību. Redzēšanos. Now they will kill us. There was only one question. That's a shame. That's a shame. Prime Minister is right. She is very nice, but we cannot also.